Sveicināti! Šodien kopā ar mani Vēro Lohnu mēs parunāsim par skaistumu un fitnesu. 17. maijā Nakts kluba 69 notiek bodybuildinga un fitnesa čempionāts. Lūdzu, stādies priekšā skatītājiem. Sveika! Mani sauc Laima Lāce. Un cītīgi, jā, gatavojos šīm sacensībām. No kurien tu esi? Es esmu no Rīgas, vai precīzāk teikt no Mārupes. No rajona, Rīgas rajona. Kāpēc tu izvēlēji fitnesu? Pirmsākumā es apmeklēju sporta klubu tikai tonusam, lai uzturētu tonusiņu. Man bija neliels liekais svars, kur bija jādabū nost. Kopš rudens nolēmu pievērsties šai lietai bišķiņ nopietnāk un pamēģināt sevi citā disciplīnā. Un kāpēc tu izvēlies piedalīties šajā konkursā? Tieši šajā konkursā droši vien tādēļ, kad man treneris Edvards Ševčenko ir regulāri apmeklē šīs sacensības un piedalās pats. Un viņa iespēdā, viņa ietekmē, tad es nolēmu, ka es arī noteikti gribu pamēģināt. Un man patīk visas spīdīgās lietiņas un talkostīmi, klētiņas, papēži un vispārējais. Tas man kaut kā ļoti saistīja. Pastāstīju, varbūt tev ir kaut kādi speciāli vingrinājumi, kaut kādi top 3 tavi vingrinājumi? Top 3? Tā kā man lielākā problēma došiņ ir dibens. Tad man ir pietupieni, izklupieni un kā izvēršanas. Tas, man liekas, ir tāda lieta, kas ir katru otro dienu vai trešo dienu obligāti ir jāņem vai treniņa sākumā. Bez tā neiztikt. Un tad attiecīgi vispārējais pleci, augšdaļa, vēders. Un pastāsti arī par savu diētu? Par manu diētu? Dotajā brīdī gaļa, dārzeņi, arī noteikti dārzeņi, zaļumi ļoti daudz. Mēģinu nepārsniegt dienā 1200 līdz 1500 kalorijas. Kur tu strādi? Kādi hobi tev ir? Es īstenībā esmu ļoti laimīgs cilvēks, jo mans hobijs ir mans darbs. Es nodarbojos ar jāšanas sportu. Es esmu trenere. Un varu būt priecīga un katru dienu ceļos un nejos smaidu uz darbu. Un priecājos par labiem laikapstākļiem un par četrkājainajiem draugiem, kas sagaida vienmēr stāvlī. Man ir pašai privātie divi zirdziņi, kas atrodas vienā citā stālī Mārupē. Patreiz mēs atrodamies Jaunmārupē, kur man stāv viens privātais zirdziņš, kas man ir pāris reizes nedēļā jāpastrādā, jāaizjāj, jāaizlec. Un tad nedēļas nogalēs mēs braucam uz sacensībām, likšanas sacensībām, vai atkal otra disciplīna ir iejādas sacensības. Vai sacensības tev svarīgi uzvarēt? Teikšu atklāti, ka jā, es vēlos tikt iekšā pirmajā trīniekā un es neticu, ka neviens dziļi sevi to nevēlās, ja, kad ir tikai un vienīgi piedalīties. Uzskatu, ka jebkurš, kaut vai tikai nedaudz, noteikti tēmē uz šo pirmo trīnieku vai pat uz uzvaru. Tā ka, jā. Kāpēc lai žūrijas izvēlētas tevi? Kāpēc? Es varu atzīties, ka es neesmu varbūt ļoti nokaltējusies, izkaltējusies un tajā visā jomā varbūt es nebūšu tāpat labākā, bet es viennozīmīgi mēģināšu iet ar smaidu sejā un ar daudz spīdumiņiem un katrā ziņā labi pavadīt laiku uz skatuves un ar visu to ar smaidu un labo izskatu es mēģināšu tā kā iekarot viņu sirdis. Kāda krāsa tev ir galda kostīms? Man viņi ir daudz. Nu, konkursa kāda krāsa būs? Daudz. Jā, man viss sākās ar to, kad es pasūtīju no Toronto galda kostīmu. Man šūs pēc pasūtījumu dizainere. Un viņš atnāca. Un Latvijas šuvē, kas man šūja klēja šiem konkursam, viņi tā kā piedāvāja, ka viņi varētu arī uzšūt man paukstīm vēl vien, jo man likās, ka ir vajadzīgs vēl viens paukstīms, jo tu nekad nevari zināt, kas notiksies tev. Man vienmēr gribas, lai man ir kaut kādas drošības sajūta, ka viss ir kārtībā un man būs vēl viens rezerves variants. Tad attiecīgi man ir zils, zaļš un sarkans. Man ir trīs.
Ko tu vēlies novēlēt citiem dalībniekiem? Noteikti jau, kad izturība šīs pēdējās divas nedēļas, jo mēs esam jau finiša taisnē, praktiski finišējam. Un es pati no savas pieredzes saprotu to, ka cik ļoti tagad tas ir vajadzīgs šis spēks noiet tos pēdējos soļus un izturība meitenēm. Paldies!